ia meru a descais, ta iu saga e di amu, la derari e mu pi umir, a braci e perie, pa tua, io stau piese. Nu, kāpēc mēs šodien esam sapulcējušies? Es pastāstīšu, arī jūs man kaut ko atbildēsiet. Labi, mēs gandrīz mēnesi nodarbojāmies daudzām un dažādām tēmām. Saistīts bija ar dažādām kultūrām. Un Latvijā dzīvo vairāk par 150. Jūs nepārklausījāties 150 nacionalitātes. Un piecas no tām ir lielas tautu grupas, bet 13 ir mazākas tautu grupas. Un katrai no šīm tautu grupām ir sava kultūra. Kur tā kultūra izpaužās? Mēs arī taču kaut ko mācījāmies un gatavojām. Kur izpaužās katru tautu kultūru? Var droši atbildēt. Kur izpaužās katru tautu kultūru? Tās ir kas? Ko darīs meitenes? Dējos, tātad dējās. Dziesmās. Dziesmās, droši, ko mēs vēl mācījāmies. Karolos. Dažādās rodaļās, pareizi. Arī dažādā katrai tautai ir dziesmās. Dziesmās. Jā, sava simbolika, savas parašas ir katrai tautai savas, arī mums latviešiem. Un jūs tagad paši varat nosaukt, kādas tad ir tās tautu grupas, kas dzīvo pie mums Latvijā. Nu, nepaņemi sauciet. Droši! Baltkrievi! Skaļi! Baltkrievi! Moldāvi! Moldāvis ir dzirdu vēl! Ukraini, ēšnē! Nu, skaistās meitenes! Pasē, kāds ir viņa izskats, bet kādas tradīcijas viņš piekopi, ģimenē ko piekopi un viss sākās no ģimenes. Kādā valodā mēs runājam? Ģimenē. Bet kādā valodā mēs sazināmies, ja mēs esam piederam pie dažādām tautībām? Svešu lodās, kādā svešu lodās mēs kādā sazināmies? Krievu valodā. Tā būs laikam tā valoda, ar kur mēs tomēr izplatītāk sazināmies viens ar otru, tā pilnīgi pareizi. Un tātad savu identitāti mēs vispirms nosakam pēc ģimenes. Un ļoti būtiski arī, ka katrā tautā ir sava vēsture, un kā mēs teicām, ir savas tradīcijas, kas mūs arī vieno. Un tagad ieklausāties, kokam ir 100 zaru, katram zaram ir 100 lapu. Katra lapa ir savādāka. Kas tad būtu tas koks? Kas būtu koks? Nu, droši! Zemes lode, uz kuras mēs dzīvojam. Kas būtu tie zari, dažādas valstis un tautas? Pareizi. Un kas būtu lapas? Ēriks pasniedzās, kas būtu lapas? Tas ir tās tautas. Tautības, jā? Un tagad vēl paklausāties, vienai saimniecē 100 putnu. Katrs putnis ir savādāks. Un katrs putnis dzied savu dziesmu. Tātad, kas būtu tā saimniece? Valsts. Jā, vai arī varam apzīmēt, katra valsts ir atrodās savā teritorijā un tā ir zeme. Putnis tā ir kas? Tauta. Tauta. Jā, un dziesma tā ir? Valoda, jā, un nozīmi, kur mēs esam piedzimuši. Vienalga kādā valodā mēs arī nerunām, mēs saucam par savu kurzemē. Mēs saucam par savu dzimteni, jā, tu esi piedzimuši, kurzemē visi ir pareizi. Mēs saucam par savu kurzemi, jā. Un savu dzimteni vienmēr mēs atceramies arī, nu, kā savus māju vietu, kā savus vecākus, kā savu māti, ja? Mēs dzīvojam Latvijā. Latvija ir ļoti skaista.
Par ko mēs it īpaši, ja es domāju par dabu, par ko mēs priecājāmies? Kas ir Latvijā ļoti daudz meži? Meži! Kas ir pavasaros un ir ceviš uzplaust pirmi un tad rudeņi uz nodzeltē? Kas ir daudz? Mērzi! Tieši tā! Un mums apstoča Bāda jūra! Paldies! Paldies jūra dzīvojam ne tikai mēs, kādas tautas vēl dzīvo, un mums kaimiņus, kādas tautas dzīvo, Lietuvieši, Igauņi, Lietuvieši, jā, tā tā dzīvo, tālāk dzīvo šoreiz, jā, tā. Ā, sveika, Lieni! Kas te ir noticis? Tu tāds dzīvēts, aks arī iesākuši. Ak, ātrāšu, ja tu zinātu, kādu sapni es redzēju? Stāsts. Ja tu zinātu, kur es tiem sapņiem pabiju? Stāsts. Es sapņoju, ka ceļoju un satieku 12 tautas. Tik daudz un galvi? Neuztraucies. Biju valstīs, redzēju tautas, kas nav ļoti, ļoti tālu no mūsu Latvijas, kā arī dzīvo pie mums. Stāsts, stāsts, nevēlas garīt. Savu redzēto dzirdēto stāstīšu pavisam jautā secībā. Labi. Kā tā, es satiku čigarus. Tā tik ir viena ugunīga tauta. Skan mūzika, dziesmas, ģitāras skaļas, arī pasaulē čigānu mūzika populāra. Piemēram, slavenās bērnu čigānu grupa
Nedzējnīgi, cik ugurdzinīgi. Jā, jā. Sapnī sapnī ne tikai krasnīgos čigāņus, bet arī humora pilnos igaunus. Viņu joki ir diezgan dzēlīgi. Kur tas joka? Mēs, kur tas joka? Tere, tere! Tere, tere! Mami, vai tu tiešām domās, ka man izlabosies redzējies, redzīšu daudz burkānus? Protams, Juka. Vai tu esi redzējis atķer pilēm? Juka, vai tu apmanīju apvārīju ūdeni? Nē, dzīves man nav iepriekšējā izdēmuši. Nē, vai tu proti rakstīt mums jau? Protu. Tad izslēdz ugunu un parakst manu dienas grāmatu. Juka, lai ko es tev teiktu? Tev viena nav striekšā, pa otru ārā. Tad beidzot es saprotu, kāpēc man ir divas rāzes. Ceļā satika arī Baltkrievus. Sapra, ka Baltkrievi to zemi, kur cilvēks piedzimts, sauc pa savu dzīvdeni. Labas gaiņu attiecības nostatījumās arī balsojot Eirovīzijā. Un mēs šogad balsojam par Aleksandru Rīmu. Yeah.
tauta, kas izrādīja savu krāšņo dabumu, sacienējās konflikti, putna piens, un noklausījos arī viņu 2009. Gada Eirovīzijas dziesmu. Thank you.
draugi, kas apsolījās atbraukt pie manis ciemos. Žēl tikai sapnī. Ko nu žēlos? Tu līdz redzēsi tatālis. Yeah.
viens. Jā, tas ir viens. Yeah. Awesome.